Hei, šodien parādīšu, kādu te mēs dārza mazgātāju esam augstspiedienu iegādājušies un varēs pamazgāt šeit priekšiņu, jo tāpēc, ka ir ļoti melns un esmuks. Un šeit vēl, kur ir diezgan tās melns un esmuks. Un šodien esam iegādājušies šādu 3 gadu garantiju Spear & Jackson 2200 vati. Un mēģināsim tagad taisīt kastīti vaļā un skatīties, kas tur jauns labs un košs iekšā. No, taisam vaļā. Vau, kāda birstīte šeit ir, redziet? Šeit kāda birstīte ir, redziet? Vau. Ok, šeit ar zemē. Tad ir grāmatiņa šeit. Tad ir tā kastīte nāk nost. Un lūkam ārā. Šitos aparātus. Diezgan spēcīgs aparāts. Jā. It kā. Redzēsim, kā būs. Šeit ir pistolīte. Šeit ir vēl viena daļa no pistola. Tā. Un šeit ir strubiņa. Tā var teikt. Labā! Saka, smuks laiciņš gribas darboties vai negribas pamazgāt kaut ko. Rubiņa, vai varētu tālāk ieslēgt šo te. O, smuks dzeltens. Nu, zaļš, dzeltens, zaļš. Nā, un te ir uzgulīši visādi. Jā, visādi uzgulīši iekšā. Tā kā čaviņas un redzēsimies vēlāk, kad es sākšu darboties. Nedaudz sīkāk pastāstīšu un parādīšu šeit par pašu spiediena mazgātāju. Tā. Šeit ir trubiņa, kur nāk virsū. Šī trubiņa. Šeit un šeit, jā. Tālāk tie ir virstīte tāda. Mazgāt kaut ko tādu. Tad ir ieslēgšanas podziņa, jā. Tad ir pistolīte visa. Un ir regulējies. Galā var sagriezt strūklaciņu tādu, kādu jums vajag. Jā, viss šeit vēl apkārt. Nedaudz. Nu, kaut kā tā. Un kastīte. Atšķirība redzama. Redzēt. O, jā. Jā, uzreiz, jā. Uzreiz var redzēt, jā, super. O, jā, jā. Viss mums spīdēs un laisīsies. Kaut kā tā. Dodz, arī varēs laumas nomazgāt. Vai ne? Jā. Tā kā. Dūļus jūs mums mazgā, ieved kārtīgu. Būs pavasara viss super skaits. Sagatavot. Nododiņ! Nu, kā tev tā birstīte? Vēl jāiepraktizējies noteikti, vēl nesaproti, kā darbojas, jā?